sasniegt mācību scenāriju šeit, Valmieras olimpiskajā centrā, ir noticis masu pasākums, kurā ielauzušies bruņoti teroristi. Ir gan nogalinātie, gan cietušie, un liela daļa pasākuma apmeklētāju ir saņemti ķīlniekos. Šobrīd valsts policija ir norobežojusi pasākumu teritoriju, savukārt valsts drošības dienestu un citu dienestu speciālisti veic pārunas ar teroristiem, lai panāktu ķīlnieku atbrīvošanu mierīgā ceļā. Tiek izspēlēts arī scenārijs, ka pārunas ir bijušas neveiksmīgas, situācija eskalējas un teroristi atklāja uguni. Tādēļ triecienā pret viņiem vienlaicīgi dodas trīs Latvijas specvienības. Valsts policijas pretterorismu vienība Omega, NBS speciālo uzdevumu vienība un Valsts robežsardzes speciālo operāciju dienests Sigma. Tajā pašā laikā, bet citā vietā, notiek vēl viena operācija. Valsts drošības dienesta un Igaunijas drošības policijas kapo taktiskās vienības dodas gūstīt terorakta plānotājus, kuri patvērušies kādreizējā Jāņa Muižas profesionālajā skolā. Saskaņā ar mācību scenāriju šajā ēkā atrodas teroristu grupējuma vadība un valsts drošības dienesta taktiskā vienība šobrīd veic viņu aizturēšanu, savukārt zemesargi apsargā perimetru. Pēc apšaudes un granātu pielietošanas teroristi tiek sagūstīti, ķīlnieki atbrīvoti. Diemžēl ir arī upuri un ievainotie, kuriem palīdzības sniedz neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestas speciālisti. Šīs ir līdz šim lielākās mācības, kādas mēs esam organizējušas. Šajās mācībās piedalās aptuveni 500 amatpersonas no 12 institūcijām. Šīs ir mācības ar pilnu spēku izvēršanos. Tas nozīmē, ka šajās mācībās maksimāli atbilstoši realitātei tiek imitētas visas pretterorisma operācijas fāzes un elementi. Vienlaikus valsts drošības dienestu priekšnieks uzsver, tas, ka šādas mācības tiek rīkotas, nenozīmē, ka terorisma riski valstī būtu paaugstinājušies. Terorisma draudu līmenis Latvijā ir zems un VDD rīcībā esošā informācija neliecina, ka tas drīzumā varētu paaugstināties. Ģirds Zirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.